Nu tā, 25. jūnija vakars. Uzminiet, nu cik pulkstenis. Jā, mēs arī bijām pārsēt gandrīz 11. vakarā. Nekas par to neliecina. Baltās naktis tie ir absolūtākās. Vietiņa saucās Sundals. Sundals Sorra vai Sundals. Redz kāds tas mukumi. Ūdenskritums, redz kāds. Jā, pretī mums. Jā, tie, un tur vienā laidā ir ūdenskritumi pie ūdenskritumi, un arī vairāk kā Šveicis mēriņa. Nu, no, tā mēs tad dzīvojam. Nu, pat. Un te mums arī. Ot. 11. vakarā. Par to liecina tikai tas, ka mieksni sāk nākt. Nu jā. Alpos būtu jau tumšs. Es šeit. Mēs dzersim tēju. Nobraukuši 360 km no Sārnas kempinga. Zviedrijā. Jā, nobraucām. Vai tā. Paskaties, cik gaišs, jocīgi tā pulkstenis atrastas tā kā dienā. Mm. Tur likās kā dienā. Nu, dzersim tēju. Nu, tās baltās debesis.